Un šobrīd mēs esam sazvanījuši Kārļa universitātes pasniedzēju un tulkotāju Pāvelu Štollu. Sveicināti, cik nopļaut, jūs šodien pats nebijāt universitātē, bet vai un kādas ziņas jūs esat līdz šim saņēmis no kolēģiem, ko viņi ziņo par to, kas notika universitātē? Jā, labvakar. Es gan šodien nebiju fakultātē, bet mēs, protams, tūlīt sākām apzvanīties viens otru, un mēs vienkārši konstatējām, ka tiešām tā ir vislielākā traģēdija mūsu jaunlaika Čehijas vēsturē. Protams, ka Čehijā ir bijuši arī tādi gadījumi agrāk, bet šis gadījums ir tiešām ļoti lielā mērogā 15 nogalināto, un arī tas, ka tas notika mūsu skolā, kur ir tas attiecas arī uz jaunatni, un tā ir mūsu skola, tie mūsu kolēģi, protams, ka tas mums ļoti satricināja, un līdz šim mēs neesam vēl attapušies. Sakiet, kā jūs uzzinājāt par šo apšaudi? Es uzzināju tā, ka man vispirms piezvanīja draugs, un tad man sāka zvanīt citi draugi, kolēģi, arī no Latvijas, tad citu daudz cilvēki man sāka zvanīt. Un es biju tieši uztraucies par to, ka tā apšaude bija notikusi 4. Stāvā, tāpēc, ka mūsu katedrā ir, vai nodaļā ir 3. Stāvā, tur notiek arī tieši šajā laikā latviešu valodas mācības. Ap 2003. Es tūlīt sazvanījos ar savu kolēģi, latviešu lektoru Kristīnu Ante. Viņa man, paldies Dievam, teica, ka viņa vēl nebija iegājusi fakultātē, ka viņa vēl nav iekšā, un cerams, ka arī studenti nebija iekšā. Bet tieši tajā laikā un ļoti tuvu tai vietai bija jābūt latviešu valodas stundām šodien. Šokar Prāgas mērs ir paudis, ka pilsētas samatpersonas līdz šim domāja, ka šādas masu apšaudes nav lieta, par kuru būtu jāsatraucas Prāgā. Kā sabiedrība uztver šīs ziņas šajā brīdī, redzot, ka, diemžēl, šāda realitāte arī ir jāpiedzīvo? Jā, man, protams, mēs vēl neesam detalizēti runājuši par šo, tāpēc, ka mēs apmaināmies ar tiem pirmiem iespaidiem ar to šoku, bet fakts ir tāds, ka ļoti grūti novērst šādu notikumu, īpaši, ja tas ir individuāls pasākums, ja tas cilvēks, kas bija mūsu students, viņš bija vēstures students maģistros mūsu fakultātē, viņam bija savas personiskās problēmas, pirms tam bija nogalinājis savu tēvu, un viņš acīmredzot bija dziļi nelaimīgs un ļoti gribēja padarīt nelaimīgus arī citus cilvēkus, kas viņam diemžēl padevās. Bet ja tas ir šī tik individuāls pasākums, to var tiešām ļoti grūti kaut kā novērst, un mums ir ar to jārēķinās, diemžēl. Šobrīd tiek apzināti nogalinātie, vai jums ir ziņas, ka to vidū varētu būt arī jums, zinām, pasniedzē vai studenti? Paldies Dievam, pagaidām man tādu ziņu nav. Es, kā es teicu, es sazvanīju ar latviešu kolēģi, es zvanīju arī ukraiņu pasniedzējai, kas tieši tajā laikā arī mācīja tajā 3. Stāvā, un viņa man tikai atsūtīja izziņu: mēs esam dzīvi. Es ļoti ceru, ka tas nozīmē, ka viņi ne tikai dzīvi, bet arī nav ievainoti, un ka vienkārši tos vistuvākos cilvēkus tas neskāra. Bet, protams, žēl ir arī tos, kurus es nepazīstu, gan tos studentus, gan pasniedzējus. Tā ir tiešām milzīga traģēdija. Jā, paldies jums.